Valsts ieņēmumu dienesta vadītāja Ieva Jaunzeme amatā apņēmusies nostrādāt pašreizējo pilnvaru termiņu līdz 2024. Gada februārim, pēc tam nepagarinot dienesta termiņu. Valdība pagājušajā nedēļā šo lēmumu atbalstījusi. Jā, un šorīt vidi ģenerāldirektori Ieva Jaunzeme esam aicinājuši uz interviju, lai pārunātu amatā vēl iecerēto, paveikto, varbūt vēl nepagūto, kā arī to, kā šogad pildās nodokļu ieņēmumi un kas raksturo nodokļu parādu veidošanos Latvijā. Labrīt! Labrīt! Februārī 5 gadi apritēs kopš jūs ieņēmumu dienestu vadāt, kā jūs pat esat teikusi, nu, tas diezgan daudz prasīs ir gan no jums pašas, gan no komandas, ar ko jāstrādā, lai veiktu reformas. Ko jūs tomēr uzskatāt par galveno, ja tos akcentiņus iezīmējam, ko ir izdevies šajos gados paveikt? Jā, es gribētu akcentēt divas lietas. Pirmais, kā 2022. Gadā ir bijuši rekordlieli darbaspēki nodokļu ieņēmumi, ir pieaugums 1 miljards, tātad kopējās sadalīšanai vai iespējas palielināt algas un pensijas ir nonākusi vesels 1 miljards. Tas ir tik daudz nav bijis nekad. Otrs, kā ir samazinājušies parādi, tātad, jo valsts ieņēmuma dienesta galvenais uzdevums un faktiski vienīgais būtu nodrošināt ieņēmumus valsts budžetā. Un šajā gadījumā, jāsaka, tā ir sasniegts būtisks progress. Un jāsaka, būtiskākais ir tas, ka tas ir sasniegts ilgtspējīgā veidā, proti neko jau nedod, ja mēs iet un iznīcina uzņēmumu. Šajā gadījumā ir, un arī tas attiec uz parādu struktūru, uzņēmumi, arī sadarbībā ar valsts ieņēmuma dienestu ir daudz atbildīgāk sākuši pieiet šiem nodokļu parādiem. Un ja agrāk tikai kādi 10% bija strukturēti vai pa kuriem bija vienošanos, tagad tā jau ir viena trešdaļa. Tā kā pieaugums ir ļoti būtisks. Vai ir, ja mēs par šiem parādiem vēl runājam, ir kaut kādas nozeres, kurās tomēr tik gaiši neiet? Jo, piemēram, mums ir, zināms, pareidināšanas nozeres uzņēmumiem, kur nodokļu parāds 44, pat ar kapēkām miljoni eiro ir, 79% vairāk nekā pirms Covid, un tomēr tur kaut kādas nedienas ir? Es gribētu teikt, ka ir situācija salīdzinot, lai vai cik tas būtu paradoksāli salīdzinot, pirms Covid laika ir uzlabojusies, jo puse no parāda veido tieši divi nodokļu maksātāji. Un ja mēs skatāmies tieši uz nodokļu ieņēmumiem pārtikas un ēdināšanas sektorā, tad viņi ir uzlabojušies tajā 1 miljardā. Iekšā ir būtiska arī nodokļa daļa, ko ienaks tieši ēdinātāji. Tāpēc šajā gadījumā, jāsaka, tā ir pats samazinājums pa 35%. Tā kā svarīgi ir skatīties kontekstā, un, kā es varu teikt, pusi no parāda ir tieši diviem nodokļu maksātājiem. Viens no tiem ir bēdīgi slavenais Tokyo City. Jūs uzskaitījāt to, kas ir sekmējies, bet varbūt kaut kas neizdevās, un ar kādu sajūtu jūs atstājat šo amatu? Nu, vēl jau gan ir laiciņš priekšā, vai ne? Vēl ir, jā, bet jāsaka, vēl pa to pusgadu ir jāpagūst daudz, kas ir sekmējies. Es domāju, pirmā kārtām ir ieviests vienotais nodokļu konts, un es tikos ar lielu nodokļu maksātājiem, saku un grāmatu, es saku, liels paldies par to. Protams, tiem, kas bija pieraduši manipulēt un dažādi veikt nodokļu maksātājus, nu, maksājums, tas nav tik, varbūt, bijis tik priecīgs notikums, bet tiem, kuri maksā kārtīgi nodokļus, tas ir ļoti labs. Bet viņš ir iedzīvojies, tas vienotais konts? Nu, tā pietiekam plaši, kā būtu jums bijis gribējies? Es domāju, jā, jo pirmkārt tajā dienā, kad tas notika, nebija jau variantu, ja, un ja agrāk bija vairāk kā 40 konti, tagad ir tieši viens konts, un zināt, kur jāiemaksā. Tas, kas nav noticis un kam vēl ir jānotiek, tas ir muitas maksājumi. Tie vēl joprojām ir atsevišķā kontā, un tas ir tas, kas nav izdevies. Jā, nav izdevies muitas maksājumus iekļaut vienotā kontā, sakarā ar dažādām IT sistēmām un saistītām peripētijām, bet es ļoti ceru, ka tas cilvēks, kas nāks pēc manīm, to izdarīs. Tas ir iestrādes procesā, ja? Jā, tas ir izveidots procesā, vienkārši pa starpu, kā jūs ziniet, bija gan Covid, gan arī citas lietas, un bija jāizvirs prioritātes, un prioritāte viennozīmīgi Covid laikā bija ātri izmaksāt atbalstus un citos gadījumos ieviest grozījumus. Nodokļu likumos. Viens no tiem secinājumiem gan kas neklājamo tas, ka sabiedrības uzticēšanās ieņēmumu dienestam ir samazinājusies no 51,2%, kas bija 18. Gadā, līdz 41,7% 22. Gadā. Kamēr plānots, es saprotu, bija ap 60. Kāpināt uzticēšanos. Kas te ir pa vainu?
Es gribētu teikt, ka pēdējā laikā diezgan populāri runāt par rasolu. Ja? Un rasola kvalitāte ir atkarīga no dažādiem ingredientiem. Un šajā gadījumā cilvēki jau nešķiro, cik tālu ir likums un cik tālu ir ieņēmuma dienesta šī administrēšana. Un ja ir tādi nedaudz kartupeļi tādi netik svaigi un desiņi varbūt netik labi, ko es runāju par nodokļu likumiem, tad uztaisīt Michelin līmeņa ēdienu ļoti grūti. Tādēļ es domāju, ka tas, kas ir noticis pēdējā laikā, sadarbība ar finanšu ministru ir būtiski uzlabojusies un ir izpratni par to, ka ir jādod tāds produkts, kuru var tomēr izskaidrot un izstāstīt nodokļu maksātājiem. Tā kā es domāju, ka tas ir viens no aspektiem, jo tad, kad es sāku strādāt 2019. Gadā, jūs atcerieties, tika ievies diferencētais neapliekamais minimums. Cilvēkiem pēkšņi radās nodokļu pārmaksas. Es brīnītos, ja cilvēki būtu apmierināti par to. Arī šobrīd, ja mēs runājam par kapitāla pieauguma nodokli, piemēram, cilvēks pārdod savu mantoto zemi, ja, un viņš nesprot, kāpēc viņam līdzīgi kā nodokļu kā īpašuma spekulantam būtu jāmaksā kādi papildus nodokļi. Tā kā es domāju, tā ir sinerģija starp to, kāda ir nodokļu likuma kvalitāte un kā mēs viņu piemērojam. Piemērošana ir tikai daļa no procesa. Bet tad to uzticēšanos, jūsuprāt, šis, turpinot jūsu terminoloģiju, ieskābušais rasols ir radījis, tas, ka pāris ingredienti nav bijuši vietā, tad līdz ar to tā kopājana sabojājusies. Vai tomēr tā, nu, arī tā komplicētība, par ko jūs runājat, būtu jāmazina, lai nu, tā, līdz galam tas Michelin produkts ir tiešām servēts kārtīgi? Es varu pateikt godīgi, un to lasot nodokļu likumus, Ja tas nāks to darīt, ja, tad jūs saprotat, ka tas nav vienkārši. Cilvēks izlasa, viņš pat, ja viņš saprot, ko viņš gribētu sasniegt, bet tur nesanāk tas rezultāts. Un tad arī nav tas Michelin līmeņa produkts. Nodokļu likumam ir jābūt tādam, lai viņu varētu saprast. Mēs arī šobrīd pie tā strādājam ar kolēģiem, jo, piemēram, citās valstīs likumus pāraksta vieglajā valodā. Lai katrs cilvēks varētu to komplicētību saprast. Un es domāju, ka nodokļu likumi būtu pirmie, kuri būtu jāpārakst vieglajā valodā. Mēs, protams, caur saviem padomiem un savām metodikām mēģinam izklāstīt viņus vienkāršākā valodā, bet mums arī nevienmēr sanāk. Un es domāju, ka tas ir darbs, kas būs jāturpina gadu no gada, lai to, kas ir rakstīts nodokļu likumos, varētu saprast katrs viens cilvēks, kuram nav finansistu izglītību. Jūs jau minējāt sadarbību ar pašreizējo finanšu ministru, bet nav noslēpums, ka ar iepriekšējo sadarbību īpaši nevedās. Vai tas arī ir viens no iemesliem, kāpēc nolēmāt neturpināt būt šajā amatā? Un vai arī tāpēc arī varbūt buksēja kādu darbu, ko jūs bijāt iecerējusi? Es gribētu teikt, ka tas bija izaicinājumiem pilns laiks, kas parādīja to, ka ir iespējams ar spēcīgu raksturu un ļoti labu komandu iet uz priekšu par spīti visam. Un es varētu pateikt to, ko es tieši pārskatīju savas intervijas pirms stāšanās amatā, tas, ko es biju iecerējis, es tiešām būšu izdarījis līdz tam laikam, kad es došos projām, tas būs februārī. Tas, ko es vēl gribētu, vēl vairāk būtu izdarījis, bet tie divi Covid gadi prasīja daudz resursu, būtu šī komunikācija ar nodokļu maksātājiem, tas, ko es arī minēju, šī vienkāršās valodas ieviešana lielākā mērā. Jūs jau pašā intervijas sākumā pieminējāt, ka tad no darba spēka nodokļiem iekasēts 1 miljārds, ja, eiro. Papildus pagājušā gadā pieaugums starp gadu, no gadu uz gadu bija miljārds, tas tik daudz nav bijis nekā. Pieaugums. Kā šo varētu vēl tādā plašākā bildē ietērt arī vispār par nodokļu ieņēmumiem kopumā, kuri tie nodokļi, kas pildās vēl labi, kuri varbūt netik ļoti, jo es saprotu, ka par darba spēka nodokli varbūt tikai vienīgi sajūsma. Lai gan tur es saprotu, inflācija diezgan daudz arī darījusi ir. Es domāju, ka nevienmēr, ka tur ir vismazākā inflācijas ietekme, jo, protams, darba devējs, ja viņš ir labs darba devējs, viņš palielināja algas, bet darba tirgus spiediens ir milzīgs. Šobrīd darba devēji ir spiest maksāt lielākas algas, jo darbinieki sagaida lielākas algas un arī nav pietiekami daudz darba spēka. Tādēļ tas pieaugums reāli katru mēnesi, ko mēs redzam, ir vismaz 10%. Un par inflāciju mēs varam runāt pie pievienotās vērtības nodokļa. Jā, protams, tur ieņēmumi bija lielāki pagājušā gadā, jo bija lielāka inflācija, bet šogad šīs prognozes tiek izpildītas, un mēs redzam arī to, ka pievienotā vērtības nodoklis tiek atmaksāts lielākā mērā. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka uzņēmumi eksportē, ražo, un par spīti recesijai, kas ir Eiropā, mūsu rādītāji ir pietiekami labi.
Tas par šiem diviem nodokļu veidiem, vai ir vēl kas tāds, kam pateicoties, tas valsts maks ir pašlaik par 4,2% labāk pildījies nekā plānots, cik es ziņāju. Es domāju, ka galvenokārt, ne, es zinu, ka galvenokārt tas ir dēļ darbspēka nodokļiem, bet es gribētu vēlreiz akcentēt to, ka jo lielāk ir darbspēka nodokļi, jo lielāks ir sociālās garantijas darbiniekiem, jo pieaug algas un arī iemaksas, un mēs redzam to, ka uzņēmumi deklarē un maksā nodokļus vairāk. Tas nozīmē, ka sociālās garantijas darbiniekiem pieaug. Un tas ir tas, par ko es arī vienmēr es rūpi turējusi. Bet kontekstā diskusija, ka jāsamazina darbspēka nodokļi. Tas ir kā kontrastē ar to jūsu šobrīd norādīto pozitīvo aspektu lielākam darbspēka nodokļi. Es gribētu teikt, ka tomēr šeit ir korelācija starp to, ka tie nodokļu maksātāji, kas maksā nodokļus godīgi, kārtīgi un laikā, viņi maksā šo lielo nodokli. Tie, kas cenšas izvairīties, tie savukārt maksā mazāk. Tev vienmēr ir tā kontroversija. Mēs samazinātu slogu godīgajiem nodokļu maksātājiem. Tas būtu pozitīvi. Ja mēs palielinām nodokļus šajā valstī īpaši darbaspēka nodokļus, tad mēs atkal palielinām šo slogu tieši godīgajiem nodokļu maksātājiem, jo negodīgais vienalga cenšas izvairīties. Tādēļ šobrīd es domāju, ka godīgais nodokļu maksātājs būtu pelnījis mazākus nodokļus. Un par negodīgajiem vēl runājot, sarunas noslēgumā, kāda vēl ir rīka ēnu ekonomikas apkarošanai, ko vēl varētu potenciāli izmantot? Šobrīd ir izstrādāts jaunais plāns. Tur ir pietiekami daudz tādu pasākumu, kas varbūt nav tīkami, jo es saku, plāns ir zobains. Un viņu vajadzētu pieņemt manā ieskatā tādā skatī, kāds viņš šobrīd ir, jo viņš paredz gan vispārējo deklarēšanos, visiem gan arī skaidrs naudas aprits ierobežojums. Redzēsim, kā veiksies, jo tas ir reāls plāns, tas nav deklaratīvu frāžu apkopojums. Ja, tas ir tiešām tāds, ko izdarot, mēs redzam, ka iegūmu varētu gūt. Bet ir svarīgi sakt citas mīkņā par to 1%. 1% no ekonomikas ir daudz. Un jāatcerās, nav tādas ēnu ekonomikas kaut kur tur ārā. Tā ir tie paši mūsu uzņēmēji nevar uzreiz ieiet un izņemt no turienes, teiksim, 10%. Tad nebūs tās ilgspējības, tad rītdien nepienāks. Jā. Bet nu, tas līmenis diezgan liels tomēr, 26,5%, iepratīm 17% vidēji, kas ir Eiropā, nu, tad mēs esam tomēr prieti. Jāsaka tā, man nepatīk tā spēles ar statistiku, bet man jāsaka, ka, ja mēs skatāmies uz Šneidera kungu, tur, protams, nav 26, tur ir 17%. Un es gribu teikt arī to, ka es esmu lasījis tagad arī ekonomistu atziņas, ka iespējams situācija ir savādāk. Es domāju, ka tad, kad mēs pabeigsim savus darbus spēka nodokļu plaisu saprēķins, kas varētu būt septembrī, tad mēs arī redzēsim, kā tas īstenībā ir. Jo nevar būt viens piļards nodokļu ieņēmuma pieauguma, nemazināties ēnu ekonomikai, piekritīsiet, nav divas naudas plūsmas uzņēmumu, ir tikai viena. Tas nozīmē, ka no ēnu ekonomikas nāk ārā, un mēs redzam, ka tas nozareis ar augstu ēnu ekonomiku ir labāks nodokļu nomaksas procents, kā bija iepriekš. Paldies par interviju. Šorīt noteikti novēlam, lai termiņa atlikušajā laikā izdodas piepildīt vēl savu iecerēto, gan par to komunikācijas uzlabošanu un vieglajā valodā pārrakstāmajām nodokļu formulējumiem un likumiem, kas varētu būt ļoti nozīmīgi arī. Paldies par interviju. Paldies jums. Valsts ieņēmumu dienesta ģenerāldirektore Ieva Jaunzeme.